Sveicināti atkal Kiopa šovā. Un tiešām, nu jau šodien mums ir šeit pirmie viesi studijā. Tā kā šī ir trešā sērija, nu tādā jau nu, jaunajā Kiopa šovā, kā saka, riktīgi niknajā kvalitātē, ja šeit studijā Čaula. Un pagājušreiz mēs izgājām ielās un runājām nu, par to seksu un daudz tādām kutelīgām lietām. Tad šoreiz mums ir arī ļoti, es domāju, ka Latvijā nu, pazīstama, vairāk vai mazāk, bet tiešām ir pazīstama grupa, ja? un kuru zina arī gan vecā paudze, gan jaunā. Ja? Nu, cik es, nu, tā, varbūt esmu iegabis informāciju un arī zinu, ja? tad nu, varbūt te, tieši vecie cilvēki, viņi tur fano tieši par tām dziesām un tā, ja? Bet nu, jaunā paudze, tas, nu, tas, viņiem ir tā odziņa, un jaunai paudze, es domāju, ka patīk tā vienkārši jūsu odziņa, ja? Ir kaut kas, jau piedot mani, ja, teiksim, jā. Andris Skuju, ja? Nu, viņš nevāc vairs tagad jauniešu zāli, nu, jums tā, tomēr ir tie koncerti, un arī Rīgā, es zinu, ir apmeklēti, ka jūs piedalāties. Kad jūs pēdējo reizi Rīgā spēlējāt? Kad 17. Janvārī teātra bārā. Ā, nu jā, un tur Prīmā arī viss bija okay, vai ne? Pārpildīts bija, un arī ļoti daudz jaunieši bija pārsvarā. Mm. Visi bija jaunieši. Es pat brīnījos tādu, vai tādu, ka 15, 16, pat tādu. Pat tādu. Ā, tur nebija gadu ierobežojumi. Ne. Es nezinu, vai bija vai nebija, bet man tā izskaties, varbūt man jau tie gadi, ka es vairs neatšķiri. Bet bija ļoti labi apmeklēts, koncerts mūsējais, un pilns bija, un ļoti visi dzīvoja līdzi un dziedāja un plaudēja, tā kā viss tā kā īstā koncertā. Jā, tas ir ļoti jauki, jā. Hei, nu tad pirmais tāds oficiālais jautājums, ko es nu tā ļoti skrienot kaut kādās tur 10 minūtēs ātri uzmetu šeit, jā. Cik jau ilgi pastāv grupa Sandra? Īstenībā es pat nezinu. Es tik atceros, es biju māziņš, bet jau jūs jau arī bijāt, jā, tāpēc es prasu, cik ilgi pastāv? Nu, zem šāda nosaukuma no 91. gada. Ā, no 91. Jā, ar šādu nosaukumu. Bet tevi es atceros jau, es nezinu, varbūt toreiz jūs nebijāt kā grupa Sandra kopā vēl, bet nu atceros, ka tu dziedāji kaut kādās tas ratiņi vai kas tie bija. Nu, nē, tās jau viss no turienes sākās. Ā, tas ir tā, tās jau bija pirma. Sandra, ja? Nē, bija. Bija. Jo pirms 91. Gada jau nekas nebija. Tad jau nekāda ratiņa nekas nebija. Viņi jau tik sākās uz to laiku. Tad tas ir vēl tas laiks, kas sāk var atcerēties. Jā, tas bija sākums 91. 92. Jā, nu tad paskatīsies, kas jau ir. No 91. Ir jau liels laiks. Laiks iet ātri, jā. Nu, laiks skriet, protams, jā. Nu, un cik jūs bieži aicina, teiksim, tā uz kaut kādiem raidījumiem, gan televīzijās, gan radiostacijās, tā bieži sanāk? Bieži. Nu, regulāri. Nu, ir momenti, kad biežāk, ir momenti, kad retāk ir. Nu, Bet, nu, ir, kā saka, interese ir par jau. Jā. Nevaram sūdzēties. Nevar sūdzēties. Nesūdzēmi. Tas ir pats galvenais, jau. Par mani arī daudz ko runā, jā, bet galvenais, lai runā, vai ne? Nu, tas, kamēr par tevi runā, tikmēr tu esi dzīvi. Tikmēr to mēs zinām, jā. Un tagad grupa Sandra jums nospēlēs savu jaunāko mega hītu Dars. Tavi draugi bieži jautā, kā tev iet? Atbildi, ka tev nav laika, vajag skriet. Kur tu aizskriesi? Ko tu redzēsi, ja tev brīvu dienu nekad nav. Katru dienu tev tik prātā darbs. Tāpēc palieci tu ātri skarbs. Brīva laika nav, piekusis tu jau. Tomēr tavā prātā tikai darbs. Tikai darbs. Tikai darbs. Darbs. Tikai darbs. Darbs, tikai darbs. Darbs, tikai darbs. Strādājam mēs arī savās brīvdienās, neliekamies mierā arī slēdienās. Darbs visādki tev, jo tu strādā sev, strādā tā, lai visās malās don. Katru dienu tev tik prātā darbs. Tāpēc palieci tu ātri skarbs. Brīva laika nav, piekusis tu jau, tomēr tavā prātā tikai darbs. Tikai darbs, tikai darbs. Darbs, tikai darbs. Darbs, tikai darbs. Darbs, tikai darbs.
Jā, un tad nu, trešais jautājums, tāds mazliet no pagaišās tēmas, ko mēs aprunājām. Sakiet, vai jūs, bet tā godīgi man atīstot, kā skatoties, jā. Es jau redzu pēc acīm, jā. Vai jūs viens otru dzīvē esat krāpuši? Es domāju, ka nē. No jā. Nu, Sandris mums tā ļoti aizdomīgi smējās. To jau nevar zināt. Es neteikšu, ko es domāju, ja? Bet es vienkārši tā, es jums tā saku, ļoti aizdomīgi smējās. Viņa labāk nesaka, ne jā, ne, ne, viņa saka. Mums jau... Nu nav krāpus. Īstenībā jau pat it kā nav tādu iespēju, jo mēs jau... Mēs esam... no rīta līdz vakaram visu laiku kopā esam. Mums pat laika? Es nezinu, vai pat... Ja kādreiz gadās stundu paši, bet arī tas arī praktiski ja? Nav. Mēs faktiski visus tos, mēs cik gadus... Divi vienā, mēs visu laiku... Jā, jūs visu laiku divi vienā, divi vienā. Jā, kaut kādi, cik mums gadi? 30? Jā, visi vairāk. Jums tagad vēl tikai 30 gadi? Tā precējušies. Ā, es domāju, jūs tikai 30, tā jūs mani vienauģi būtu. Nē. Tā bet mēs tā laiku. Jūtamies. Nu, es tā jūtu, ka es nejūtu to ar jums to kaut kādu to starpību. Es teik, arī nejūtu. Kā, nu, jā. Ā, nu, tā kā mums vienkārši visu laiku esam kopā, tā kā tur... Jā. Tas viss ir redzams, acu priekš. Acu redzams, jā. Izmainīšu arī neesmu. Nē. Skaidrs. Nē. Labi. Nu, tad, ja jūs sagat, ka jūs esat visu laiku kopā un tā, cik saprotu, nu, arī, cik es zinu, ja, ka jūs, nu, kā braucat, teiksim, ja braucat kaut kur koncertos, jūs tad arī dažreiz braucat uz divām un trijām dienām prom. Jā, tu uz nedēļu. Pat šitā ir bijis, ja? Jā. Dzīvojiet kaut kur tur mašīnā vai kultūras nama iedot vietu, tad jūs tur vai kaut kā? Kultūras nama nē. Mums ir mašīna iekārtot tautiņš, tā busiņš tā, ka viņā var dzīvot. Tur ir autonomā krāsna, tur ir spilveni, tur ir sēgas. Un pat augstākā nakts esam 30-33 grādos gulējuši nekādu vainu. Tad, nu, īstenībā, laikam, nākošais jautājums varētu būt liekas, bet es tomēr viņu uzdošu. Jūs it kā praktiski uz viņu gandrīz atbildējāt. Man jautājums ir tāds. Vai jūs esiet mīlējušies lielā augstumā laukā? Nē. Bet tas ir laukā. Bet tas nevis mašīna, bet laukā. Ja? Nē, nu, laukā, redz, nē. Mēs jau, kad aprecējāmies, mēs jau bijām tā kā faktiski jau nobrieduši cilvēki. Ja? Nā, jā. Bet jau man... tajos gados jau vairs nu, pa vātrumiem. Nē. Jā, jā. Tās ir jaunībā. Bet nu, negribētos tādu eksperimentu veikt? Nu, nē, pēc nē, tam var kaut ko apsaldēt. Es nu, esam reāli domājuši. Būs jau labi. Nevajag apsaldēt. Nevajag. Pagaišais mums arī vien, mēs daktarīti intervējām, bet tas nebija parādīts šeit. Bija tā jau pēc mūsu ieraksta, viņa atteica par to apsaldēšanu. Nē. Bet nu tad es domāju, šis jautājums tiešām būs jums liekas, bet mašīnā tā ka esat mīlējuši. Nē. Kā nē? Kostu, nu, visu Latviju tagad dzirdēja. Nē. Brīnumi nav mīlējušies mašīnā. Nu, kas tā par terli? Nē. Es jau pat kaut kādos gados, man liekas, jau 16 to darīju mašīnā. Nu, neiet runa par to vētu. Iet runa par mūsu kopdzīves laiku. Nu jā, es jau par to. Nē, man interesē tieši jūsu kopdzīve. Nē, mūsu laikā, kā jūs minēju, mēs jau apricējāmies jau nobrieduši cilvēki. Jā, tā kā... Jūs jau visi bijāt jau atsevišķi. Jau visi jau bija jau pirms tam izmēģināt. Nu, arī jā, bet nu labi. Bet nu mašīnā pagad, te jūs sanāk, cik saprotu, tā man tagad tāds iespējas radās, ka jūs izbraucat koncertos, jūs nu gulēt tāpat guļat mašīnā, bet tad jūs, teiksim, nu praktiskā sakat, darba laikā ar to nenodarbojaties. Tas jums ir darba laiks, atbraucat mājās. Jā, pārreiz tas priekš. Tad saurauja nokavēto. Ā, bet tas sanāk jums tā, teiksim, 3-4 dienas koncertos, nu, pēc tam pārējā nedēļas puse sarauc. Arī malači, jā. Jā, nu, mēs tagad tā forši jau, kā saka, arī ar jums iesmējāmies. Un tātad, nu, nākošais jautājums ir tāds. Kāds ir viss jūsu kuriozākais un komiskākais gadījums no jūsu koncertiem, kas ir nu, palicis uz mūžu atmiņā un nu, jūs labprāt arī to dalītos arī Kiopa šovā ar skatītājiem? Redz, šis jautājums mums ir šādi tad uzstādīts un man nekad nav bijusi atbilde. Es pēc tam es kaut ko atceros, bet šo jautājumu uzslēgu gandrīz nu, ļoti bieži uzstādu. Un, nu, es nevaru, mums viss tā, nu, pietiekam glūdu, lai to par kaut kādu kuriozu uzskatīt. Nu, nav tā kā... Varbūt jūs esat tik liela ekstrēmisti, ka jums nekas jau es nevar pārsteigt.
es nezinu. It kā varbūt, ka pēdējā laikā man liekas, ka īsti nē. Īsti tā, ka nē, un to kurjozi nu, es nevaru atcerēt. Nu nav. Man nu, tāda ievērības cienīga nekā nav. Jā. Nu, kurjozi, nu, tu piezvanīji man, atnāci, nu, tas arī kurjozi. Nu, jā. Ha, to var uzskatīt. Nu, kā to ņem, jā, kas kurjozi? Pēdējais lielākais. pēdējais lielākais kurjozi, tas, ka jūs atnākāt uz filmu šovu, vai ne? Nu, redzi, tas ir arī forši, jā. Joprojām grupa Sandra pretī mums. Mēs esam ļoti priecīgi, kad esam šeit pie jums. Nu, paldies. Un jūs, kā saka, jums ir tas gods, kā, nu, kā pirmajam iesildīt Ļoti erotiskas, ja kas bumbas baigi gribās mums tā kustēties. Kaut kā, jā. Tagad otrā dziesma, ko grupa Sandra mums šeit studijā Kiepšovā izpildīs, tas ir Vīriņš mans! Jā. Vīriņš mans labais! Nu, to viņa Sandra labāk to zinās, kā tas dziedā. Man pašai savs vīriņš, ne rasans, ne pieviņš, man nevajag cita nudien. Ar viņu es eju pa saulainu ceļu, ar mani viņš kopā ar vienu. Ak, vīriņš mans labais, ak, vīriņš mans dārgais, kā gaisves ir vajadzīgs man. Kā saule un ūdens, kā debesis zilās, tik ļoti tu vajadzīgs man. Mans vīriņš ir strādīgs, mans vīriņš ir gādīgs, par ģimeni gādā ikdien. Mans mīļotais vīriņš ir labākais draudziņš, viņš laimi un prieku man nes. Ak, vīriņš mans labais, ak, vīriņš mans dārgais, kā gaises ir vajadzīgs man. Kā saule un ūdens, kā debesis zilās, tik ļoti tu vajadzīgs man. Nu jā, tad tā ir jautājums tāds, vai jums ir bērni? Nu, ir. Meita mums ir. Ir, ja? Es par to nezināju, īstenībā. Viena meita mums ir, jā, nu, šos ir apprecējās. O, nu, tu apsveicu jūs. Jā. A, maz bērni ir jau? Nav. Jāstrādā. Nu, jā, es tiešām to nezināju. Man likās, ka nebija, ja? Tāpēc es tā uzdevu jautājumu. Tā kā ir, tur es teicu, par to es nebiju informējis. Jā, viena meita mums ir. Tas ir jau. Cik tā meita gada? Meitiņai nu, 28. Jā, bet nu jau apprecējās tikko. Bet apprecējās nu, šovas arī. Nu, jā. man nekā vajag. Nu, labi. Nu, bet ja kādreiz izšķirsies, padodat ziņu. labi. jā. Jā, ot, jūs jau teicāt, ka jūs esiet jau no 91. Gada jau kā, nu, kā grupa tieši šādā sastāvā. Tas ir tiešām nu, ilgs laiks. Un cik jūs domājat, nu, vismaz man tā liekas, jā, es varbūt jūsu vietā atbildēšu, kad man jautājums bija tāds, jā, cik jūs domājat, cik ilgi grupa Sandra pastāvēs, jā, bet man liekas, ka viņa, ka jums tur nav nekad limita, ka viņa pastāvēs, kamēr jūs būs dzīvi, kamēr arī būs. Es tā domāju. Es nezinu, es, ir, es arī tā domāju. Jā? Nu, tad es atbildēju. Jā, tā ka, nu, nav tāda, nu, pat cik mums tas ir maizes darbs, jā, un mēs tev īsti neko citu arī neprotam. Nu, tāpat kā es arī, ko citu nemāku. Tā kā faktiski, nu, nav jau izējas. Jāstrād. Nē, patīk jau to darbu darīt, bet, nu, es saku, bet, nu, tas ir mājas darbs. Un, tur, nē, nu, es zinu pat kā ir, jā. Arī domāju, jums tāpat ir, atreiz ir, jā, ka, nu, ir, teiksim... Vilksim līdz galam. Nu, jā. Tā, un tad, kā es domāju, kāda ir jūsu auditorija, kāds ir, teiksim, auditorijas, teiksim, tur vecuma un sociālais stāvoklis, nu... Vecums mums ir ļoti dažāds. Mums ir sākot no bērniem, vecākais tikai ģenei bija 103 gadi. Jā. 103? Jā, jā. Nopietni, jā. Tās bija vairāk. Jā. Nu, mums ir, mēs ļoti dažādi, redzi, Latvija ir maza, un lai to, kā saka, naudiņu nopelnīt no visu, nu, mēs, kā saka, raujamies pa visām frontēm. Nu jā, es un, to saprotu. Mums ir bieži vien, ka mēs pa dienu, jau pat nesen tā bija, pa dienu nospēlējām pensionāriem, piemēram, 11. Janvāri arī pensionāru balvu sadā. Pa nakti jau fonoklubā uzstājāmies jauniešiem. Nu, pilnīgi cits cits piegājums. Nu, to es apmēram zināju, bet, teiksim, tas kaut kāds nu, sociālais līmenis. Nu, skatoties, kur, teiksim, Rīgā, nu, cik es esmu tā manījis Rīgas klubos, tik mēs spēlējām, un arī citu pilsētu, ja tur uz Jelgavu mēs diezgan bieži braucam. Un,
tur man tā izskatās, ka tie ir tādi gudri, teiksim, studenti, studējošā jaunatne. Nu, vienkārši gudri studenti. Jā, teiksim, nu, lauku kultūras namos tur atkal drusku savādā. Tā, nu, un kā tā jums liekas? Es pēc tam pateikšu, kas man liekas, ja? Kāds ir jūsu lielākais grupas mega hīts? Un tā kā, nu kā raukt. Redzi, atkal ir, mums ir ļoti atšķirās tās publikas. Ja? Ir tādi, kas iet uz visām publikām. Mm-hmm. Ja? Un ir tādi, teiksim, vecākai paaudzei patīk kaut kas cits, nu, arī, jaunajiem jā. Cits. Un tad vēl ir ļoti svarīgi tas, teiksim, no kā viņi smeļās informāciju. Ā, kur viņi ko ir redzējuši? Jā, arī, ja piemēram, to, ko ir spēlējuši Radio 2, tas ir kaut kas cits atkal. Ja? Mm-hmm. Teiksim, mums ir daudz palīdzējuši, nu ne, palīdzējuši, viņi spēlējuši tāds radiostacijas kā SVH, tur ir pavisam cita publika. Nu, un, runājot par SVH, jā, jā. Kas man kaut kā nu, vairāk jā, jā. Ir iedūrīt. Sausī, ja? Tas ir tā vēnā nedurie. Jā, tas ir viens no mega hītiem, ar kur mēs esam šai dziesmai pat bija savā laikā izveidojies fanu klubs, nevis grupai. Bet dziesma, jā. Mūs aicināja uz dažādiem pasākumiem nospēlēt tikai vienu dziesmu. Nē. Vienu dziesmu. Tā kā man ir bija ļoti bieži, tā ir aicina vienkārši nodziedāt pīlādžos. Nu jā. Nu, tā jums ir vēnā nedarīt. Jā, teiksim, radio divu klausītāji to dziesmu nezin, jā. Bet, teiksim, viņi nezin, kur nav viņu aicināt? Nē, nu viņa ir kādreiz dažreiz. Man liekas, tas nav formāts, tas nav radio divu formāts. Nu tieši tā, jā. Tas mazliet kaut ko citu. Un tā, nu jā. Un tā ir, teiksim, nu, tas Skonto ir spēlējušs, Skonto mums ir Cūkmen tā dziesma spēlējušs, nu, ir mums Cūkmens. Cūkmens ir tāda dziesma, nu, tas, kas tur tā mausim. Tā jā, mēs par viņu... to mēs vēl atgriezīsim. Jā. Tās, un tad ir mazā meitene, ļoti populārs, to arī SVH spēlē. Bet mega hīts, kurš ir? Bet jūsuprāt, tieši jūsuprāt, nu, kas nu, ir? Nu, tā, kas visu paudzi ņem? Nu, kas vienalga patīk nu, vecākiem vai jauniem? Vīriņš, nu, ne, man liekas, ka Jokaidī tas ir. Jā, Jokaidī! Un mans vīriņš nu, tas arī. It kā iet pilnīgi, mēs arī par to brīnamies, mēs aizējam, nu, tādu ritīgi roku klubu, sanāk ritīgi matāņu, viss kā nākās, mēs arī zāģējam. Tas, kas mums... Jā. Zāģējam ritīgi, nu viss ir labi, galvas krata, viss notiek. Jā. Bet tik un tā, beigās, no te nevar vīriņu, nevar johkaiti, nevar nūjotāji, nevar Andri nospēlēt, nu ir tādas dziesmas. Par to mēs vēl jā, arī atgriezīsim. Un viņi prasa, un tās dziesmas it kā vijās cauri visam tam, jo... Visām paudzēm. Spēlējām koncertu, doma, ai, nu cik koncertā to vīriņu var spēlēt jau? Mēs pat viņu nebijām iepļāvuši. Ai, tad nespēlēsim. Nospēlējām, paklanamies koncertu viss un skatītāji. Nu, jūs netiksiet no mums projām, kamēr jūs mans vīriņš nenodziet. Nu jā, jā. Kamēr nebūs atkal vīriņš. Ja? Fono klubā pat tādā vietā. Jā. Un trešā dziesma ļoti, es domāju, aktuāla arī joprojām tagad. Gar LMT un Tele 2 mums piedāvāja vienmēr Mascenas mobilos telefons. Un arī grupa Sandra dziedās dziesmu Mascenas mobilais telefons. Telefonos tirgo, tērcon zvani nakti un dienu, ekrāns krāsains mirgo, tausteņu tik nospiet vienu. Televizors mirgo, reklamas tur nakti un dienu, mobilos tur tirgo, mās cenas par latu vienu tagan. Mās cenas mobilais kabatā, tagad viss tev ir čikiniekā. Vienalga, kur tu atrodies, ar draugiem paziņām sazinies. Mās cenas mobilais kabatā, tagad viss tev ir čikiniekā. Vienalga, kur tu atrodies, ar draugiem paziņām sazinies. Un, ja nu mēs tikko runājām arī par tām jūsu dziesmām, ja? Tad man arī ir tāds jautājums. Tieši par to dziesmu vēnā neduriet, man tas tā nosaukums noliekas vēnā neduriet, ja? Vai tas ir tikai tāds vienkārši kā vārdu salikums un kā teiksim, kaut kāda ļoti interesanta frāze, ko jūs saprotāt, ka cilvēki parausies, vai tur varbūt ir kaut kāda nopietnāka doma? Nē, apakšā? Tas...
Tas ir faktiski joks. Viņa, mēs to dziesmu rakstījām, mēs vispirms rakstījām Meldiņu alus dziesmu festivālām. Bija tāds alus dziesmu festivāls par Radio 2 un iepriekšējā gadā mēs ar kopā ar Dainu Porgantu dabūjām otro vietu uzreiz aiz Pautam slavenajām trīs lietām. Tāpēc Mārtiņš Gricim teica, ka nav nekādas starpības starp grupu Sandru un Raimundu Pauli. Tas viens tas pats Pauls bija pirmajā vietā, mēs bijām otrajā. Starpības nav gandrīz nekāda. Un tad tas Meldiņš palika, bet mēs gribējām nākošajā gadā rakstīt alus dziesmu un kaut kā nelikās vārdu par alu virsū tur nekādi. Jo tajā laikā bija tāda tuc-tuc mode, un mēs priekš alus festivālu uzrakstījām citu dziesmu. Un tā dziesma stāvēja, un tajā laikā ļoti bieži bija tādi koncerti. Roks pret narkotikām, roks pret narkotikām, bet neviens nedziedāja nevienu dziesmu par narkotikām. Nu, tas bija vienkārši. Bet izdomājot, ko vajag uzrakstīt, vēnā neduriet. Jā, kā man iznāca, tad johaidī, tad uztaisam tādu pontu, iedodam tai problēmai papīru, un tādi muļķodamies uzrakstījām to tekstu, lai tad, ja ir roks pret narkotikām, tad lūdzu. Nu, jā, nevis vēnā, iet par zilām acīm. Nu, jā, vēnā neduriet, bet labāk šņauciet. Tādi vārdi tur nav. Nē. Nu, es tā, no sevis pilnu. Šļaukt ar nevajag. Nevajag, jā? Nevajag. Nē, tā ir iesni. Nē, es jau domāju, tā kā iesnes, par to jums arī runāju. Nu, tad iesni no ziemā, tārā. Nevis duriet vēnā, nu, kā lai sasildītos, bet vienkārši šņauciet, jā. Vai vienkārši sildīties ar jau kaut ko tādu jau sentēju receptēm, vai ne? Jā. Un nu tad pēdējais varbūt pat nav jautājums, bet vienkārši, ko jūs novēlētu Kiopa šovam un varbūt arī tieši man un visai mūsu komandai? Ilgu mūžu, pirmkārt, ilgu mūžu, lai tas nebūtu pirmais un pēdējais raidījums, pats galvenais. Nu, un, protams, tev arī kā māksliniekam panākumu. Nu, liels paldies, paldies. Jā, ko vairāk var novēlēt? Raidījums, lai dzīvo saules mūžu, darba prieks, lai ir labs garstāvoklis. Nu, viņš pagaidām man vienmēr ir, tas vēl labi. Nu, ko vēl. Nu, un lai prieks sirdī daudz naudas, lai nāk. Vot pareizi, lai raidījums vēl naudu, lai nauda nāk. Lai visam mēs te komanda jau nākošgad, kad mēs teiksim jūs uzaicināsim, jau vienkārši jums jau limuzīnu atsūtītu jau vienkārši, ja. Bakaļ jau un paši tikai ir jaunākās klases BMW braukā. Jā. Tas visu skio par šo naudu. Puišiem labu veselību. Jā, nu liels paldies. Es domāju, ka es jums arī novēlu un arī no visas komandas vārdā novēlu jums tiešām, lai jūs esiet tādi paši pozitīvi, jautri un neņemiet, kā saka, galvā kopā jums tur runā. Galvenais, lai runā, jā. Es tev arī sen esmu atsaldēts tādā ziņā, man pie kājas kopā ar mani rakst un ko runā. Galvenais, lai tas būtu, jā. Un tā kā vairumā jau ir, es arī zinu jums, ka tomēr ir skauģi daudz, vai ne? Ir, protams, jā. Bet tas ir labi. Nē, protams, lai vairāk būtu jums fanu un labu draugu, bet arī skauģi būtu, jo skauģi dažreiz pat, to tad bīdienu uz priekšu, lai tu vēl vairāk kaut ko par spīti viņam izdarītu. Jā. To es arī novēlu jums. Paldies. Tas bija Sandis Kiops šeit studijā savā Kiopa šovā. Čau! Kalendārs pakārts pie sienas ir man, laiks iet tik ātri uz priekšu jāgan. Nespēju laikam vairs līdzi es kriet, kalendārs steidzīgi jāver būs ciet. Strādāju, gādāju, cīnos ar vienu, atkal tie rēķini virsuma lien. Nespēju veco tik drīz nomaksāt, skatos, ka jaunais jau atkal ir klāt. Jā, kaidī, atkal rēķins klāt, jā, kaidī, nav ko samakstāt. Jā, kaidī, kas man naudu dos, jā, kaidī, jauniem parādos. Draugi uz ārzemēm strādā tik brauc, mani uz īriju līdzi tie sauc. Stāsta, kā nopelnīt var tur ik viens, Latvijā nepaliks vairāk neviens. Nebraukšu strādāt uz ārzemēm līdz, kaut arī galva no rēķiniem sīts. Kādam ir jāpaliek, jādzīvo te, jādomā kāda gan būs nākotnē. Jā, kaidī! Kas man naudu dos? Jā, kaidī! Jāliem parādos!
Jokaidi! Atkal reiķins klāt! Jokaidi! Nav ko samaksāt! Jokaidi! Kas man nauda dos? Jokaidi! Jāliem parādos!